Svinīgā un pacelātā gaisotnē klātesot sadarbības partneriem atkrituma poligonā Ķīvītes Dienvidkurzemes novada Grobiņas pagastā tika atklāta bioloģisko atkritumu pārstrādes rūpnīca. Šodien mēs stāvam tajā krustcelēs, tajā pagrieziena punktā, kad no vecās kārtības, no vecās tehnoloģijas mēs pārējam uz jaunu. Atkritumu poligonā Ķīvītes nešķiroto sadzīves atkritumu kalns ir milzīgs. Pēc šeit veiktajām analīzēm 40% no kopējās masas ir pārtikas un dārza atkritumi. Šobrīd mēs kalnā ievietojam atkritumu šūnās, energo šūnās šos bioloģiju saturošos atkritumus, un mums ir divas tāds pamats plūsums. Viena nāk no šķirošanas ceha, bioloģiju saturošie atkritumi, un otra ir dārza parka atkritumi un tīra bioloģija. Ja šobrīd tie pārstrādājas un mēs sūknējam atkritumu gāzi, ražojot elektrību un siltumu, un tie pārstrādājas 10-15 gadu laikā, tad šeit tas process notiks 2 mēnešu laikā. Šis reģions ir pirmais pēc Rīgas, kurš ver vārtus jaunai tehnoloģijai, bioloģijas apsaimniekošanai. Liels darbs bez šaubām padarīts un jāsaka paldies visiem, gan saimniekiem, gan projektu realizētājiem, gan līdzfinansētājiem, bet mūsu izpratnē lielākais darbs vēl priekšā, jo projekts ir domāts iedzīvotājiem, bet, kā jūs zināt, iedzīvotājiem darbs tas ir ļoti smags un pārliecināt, kad būs šis rezultāts, būs vēl daudz un ilgstoši jāstrādā. Lai samazinātu apglabājumu atkritumu daudzumu, no 2024. Gada 1. Janvāra Latvijā tiks uzsākta bioloģisko atkritumu šķirošana un dalītā vākšana. Šķirojot atkritumus, iedzīvotāji varēs ietaupīt, jo bioloģiskos atkritumus apsaimniekotājs pieņems par 40% lētāk. Tas nozīmē, ka ilgtermiņā iedzīvotājiem būs iespēja samazināt atkritumu apsaimniekošanas izmaksas. Kas ir mūsu valsts? Nu, tie taču esam mēs. Cilvēki. Un lai cilvēkiem vienmēr tas noder, ko mēs katrs savā vietā darām, nu tik prozaiski. Un lai Normundam ir spēka, Normundam Liedolam, lai ir spēka veikt un vadīt ar vienu jaunus projektus mūsu cilvēku labad, nu tad dodu maizīt no apkārtējo lauku, ekoloģiskās graudu ražas. Eiropas Savienība un Latvija nospraudus mērķi 2035. Gadā poligonā apglabāt ne vairāk kā 10% no atkrituma apjoma. Un šī rūpnīca mūs viennozīmīgi tuviņa šī mērķi. Bioloģisko atkritumu pārstrādes rūpnīcas projekta kopēji izdevumi ir 8,3 miljonu eiro. No tiem 3 miljonus, kā zaļo kredītu, piešķīrusi SEB banka. Mēs šodien ar lielu gandarījumu, sveicot tātad jaunās bioloģiskās atkrituma pārstrādes rūpnīcas atklāšanas svētkos, vēlamies dāvināt, sekmējot pētniecību vidas jomā un atbalstot jauno novada talanta attīstību, Liepājas Rasas vārdā ziedosim 300 eiro izcilības un profesionālās izaugsmes stipendijai, ko sadarbībā ar Vito fondu saņēmis Latvijas Universitātes bioloģijas studiju programmas 3. Kursa studente, novadniece, aizputniece, Laura Valoda. Paldies, un lai viņai varbūt būtu kādreiz šeit arī kāds būtisks darbiņš, ko pielikt. Tā kā Normūna, paldies! Atzinīgus vārdus par paveikto pelnījuši gan projektētāji, gan būvnieki. Šis ir viens no tiem labajiem piemēriem, kad objekts ir uzbūvēts pirms termiņa, un to ir iespējams izdarīt tikai strādājot komandā. Tāpēc visiem liels paldies par labi paveikto darbu. Svinīgā atklāšanas pasākuma nobeigumā
ritmiski muzikālā ansamblī Nīla Īles vadībā vienojas galvenie sadarbības partneri, bet kopīgā dejā visi klātesošie, tādējādi apliecinot kopības spēku.